Latvijā ir vairāk nekā 13,000 kilometru meža autoceļu, no kuriem lielāko daļu sedz grants un šķembas. Sausā un karstā laikā tie stipri putu radot neērtības un riskus veselībai tiem, kas dzīvo grants ceļu tūmā. Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki šobrīd pēta un izmēģina jaunu tehnoloģiju ceļu atputekļošanai, kas būs vidē veselīgāk. Stāst Judīte Čunka. Lai mazinātu putēšanu, grants ceļus parasti apstrādā ar kalcija klorīda granulā. Tās naktī piesaista gaisa mitrumu, lai dienā grants virskārta tik ātri neizžūtu. Pētnieki atzīst, sāls ir labs līdzeklis, bet nevienmēr to var pielietot. Piemēram, uz meža autoceļiem, kur ir jutīga ekosistēma. Tāpēc uz meža ceļa plakana ciema apkaimē eksperimentā izmēģina jaunu, inovatīvu līdzekli. Te mums aiz muguras ir 9 tonnas liela tvertne ar 9 tonnām ligna sulfanāta aizšķēdīta ar ūdeni, jā, kuru šobrīd mēs izkliedējam uz ceļu, jā, lai stabilizētu un atputekļot. Izcils atputekļošanas līdzeklis un stabilizators. Ligna sulfanāts strādā kā līme. Putekļi tiek salīmēti un tie nevar pacelties gaisā. Eksperimentālais ceļš 3 km garumā sadalīts vairākos posmos. Vienā posmā uzklāja jau ierasto kalcija hlorīdu, citos ligno sulfanātu, ko izstrādā no koksnes atkritumiem un tas noārdās vidē. Sāls un kalcija hlorīds, tas ir fosils, un to iegušana ir vai būs lieli izmeši. Un izmešu radīšana, tas ir arī nauda liela. Un šeit, topēc tas ietaupījums nākotnē varētu būt, kad pieaugs klimata prasībām, attiecībā uz šo ekoloģiskumu, viņš arī varētu būt konkurentspējīgāks ar kalcija hlorīdu. Zinātnieki sekos, kā ceļš kalpo, vai un cik jaunais līdzeklis izskalojas, kā iztur ultravioleto starojumu un karstumu. Visu vasaru pētnieki ņems paraugus un mērīs putekļu koncentrāciju. Apdzīvotās vietās putekļu koncentrācija gaisā nedrīkst pārsniegt pieļaujamās normas. Par normu neievērošanu var draudēt Eiropas komisijas sots, jo putekļi rada riskus veselībai un apdraud satiksmes drošību. Atputekļotais posms kalpo ilgāk, viņi mazāk ir jāplanē, jo granti tiek piesaistīts mitrums sausā laikā, un viņš mazāk veido bedres. Kā tādas, bet kā būs jaunā metode ligno sulfonāta izmantošana, atputekļošana, to mēs redzēsim tikai pētījuma gaitā, kad zinātnieki mums sniegs atgriezenisko saiti, kā tad šis līdzeklis darbojas un vai viņš ir ekonomiski izdevīgs. Eksperimenta rezultāti būs zināmi pavasarī. Ja tie būs pozitīvi, jaunā tehnoloģija būs pieejama arī valsts un pašvaldību ceļu apsaimniekotājiem. Judīte Čunka, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.